I do the same with my microphone as you. Okay. Izdarīju to pašu mikrofonu, paņēmu rokās. So thank you very much for inviting me to Latvia and to Riga. It was 4 years ago I was here last time. Liels paldies, ka uzaicināt mani šeit uz Rīgu, uz Latviju, un 4 gadus atpakaļ es jau biju šeit. And I very much appreciate how you speak about modern slavery in our time. Un es ļoti novērtēju to, kā jūs runājat un stāstat par šo mūsdienu verdzību. Because what we know, we haven't fought it yet. Jo tas, ko mēs zinām, mēs vēl neesam to izcīnījuši vai sakāvuši. Not in Sweden, nor in Germany or Latvia. Ne Zviedrijā, ne Vācijā, ne Latvijā. Or elsewhere all around the world. Vai kaut kur citur pasaulē. We thought we did 150 years ago. 150 gadus atpakaļ mums šķita, ka mēs to esam izdarījuši. But it just changed appearance. Bet tas izmainīja savu izskatu. And it's up to you and me to recognize it today. Un tagad no tevis un manis ir atkarīgs, ka mēs to atpazītu. Some of you here might be hearing about human trafficking for the first time. Kādu no jums šeit varbūt pirmoreiz dzird par tādu mūsdienu verdzību? Some of you are experts working with victims or on a daily basis to fighting it. Kādu no jums esat jau eksperti un jūs ikdienā darbojaties ar cilvēkiem, kas ir cietuši no šīs cilvēktirdzniecības? And my hope for this first hour together Un es ceru, ka šajā pirmajā stundā, ko būsim kopā, is to get a common understanding on the trends and challenges of Europe today. ka mēs varētu iegūt tādu kopīgu sapratni par tiem izaicinājumiem, grūtībām, kādas ir Eiropā šodien. So I'm from Sweden, and on a daily basis, I serve as a national coordinator of anti-human trafficking of Salvation Army in Esmu no Sweden. Zviedrijas, un ikdienā es darbojos ar nacionālo koordinēšanu pret cilvēktirdzniecības apkarošanā Pestīšanas armijā. And as Ines has said, my background is human rights and law. Un kā Ines jau pieminēja, ka man izglītība ir cilvēktiesības un advokāts. I started my journey as a lawyer for the United Nations. Es pārtraucu savu ceļojumu kopā ar apvienotajām nācijām kā advokāts. International Labour Organization. Un strādāju Nacionālā darba organizācijā. So dealing with what is a decent work. Man bija tātad, mēs darbojamies ar to, runājām, stāstījām, kas ir normāls darbs. And how can we make sure that people are not child labor or child slaves or end up in forced labor? Un kā nodrošināt, lai bērni netiek iesaistīti darbā nepienācīgi vai paverdzināti. And sometimes we think it's a difference what type of name you talk about slavery or exploitation. Citreiz mums šķiet ir kāda atšķirība tajā, kā mēs kāds vārds mēs lietojam runājot par verdzību. And you say this is human trafficking and this is not. Un tad mēs sakām, tā ir cilvēktirdzniecība, tā nav cilvēktirdzniecība. This is forced labor and this is not. Tas ir piespiedu darbs, tas nav. But we want to talk about decent workplaces and decent life conditions. Bet mēs gribam runāt par pienācīgiem darba apstākļiem un pienācīgiem dzīves apstākļiem. Where everyone can carry and own their human rights. Kur katram var būt piederēt šīs viņa pašas cilvēktiesības. To live lives free from exploitation. Dzīvot dzīvi brīvi no izmantošanas, principā. I learned very much working with the United Nations and later on in Southern Africa. Strādājot ar apvienoto nāciju un arī Dienvidā Afrikā, es ļoti daudz uzzināju. I saw many people and life conditions that I didn't think exist. Es redzēju tik daudz cilvēku tādos dzīves apstākļos, kādi man nešķiet, ka tādi vispār eksistē. And my biggest personal moment happened in South Africa in 2010. Un tas mans personīgais mirklis, tas vislielākais, iespaidīgākais notikās 2010. gadā Dienvidāfrikā. I was there with Volvo Sweden, the biggest car and truck company in Sweden and one of the biggest in the world. Es tur biju kopā ar uzņēmumu Volvo, kas ir autoražotāju uzņēmums lielākais Zviedrijā. And they were trying to be there to have a corporate social responsibility, to be there during the World Cup, to make sure that children were safe. Un viņi tur bija, lai piedalītos tajā, cenšoties nodrošināties par to, lai bērni būtu drošībā. So during big sport events like World Cup,
countries are closing down the schools. Un tas bija sporta pasākums, pasaules kauss, un šādos lielos pasākumos ir valstis, kas slēdz skolas šo pasaules kausa notikumu laikā. So all schools in South Africa were closed for 8 weeks. Un toreiz visas skolas Dienvidāfrikā bija slēgtas uz 8 nedēļām. They needed the schools and the teacher for other things. Tās skolas bija un skolotāji bija nepieciešami citām lietām. Then the question was, what is happening to the children? Tad jautājums bija tāds, kas notiek ar bērniem. Their parents are still working. Vecāki joprojām strādā. The children are out on the streets, playing football, Uz ielām spēlē futbolu, meeting tourists, satiek turistus. and what different dangerous things could appear. Un kādas bīstamas lietas varētu notikt? I was based in Cape Town in the south, Es uzturējos Cape Townā, dienvidos. and what we heard was that people were selling children. Un tas, ko mēs dzirdējām, bija, ka cilvēki pārdod bērnus. And I especially remember this day when the police came to us Un es atceros to dienu, kad pie mums ieradās policija and said, it's a Nigerian man selling children in this neighborhood for 500 rands. un teica, ka kādā apkaimē viens nigērietis vīrietis pārdod bērnus par 800, That's around 50 euros. apmēram par 50 eiro. So selling children during World Cup. Bērni tika pārdot šī pasaules kausa laikā. So where was society? Where was the parents? Kur bija sabiedrība, kur bija vecāki? Did we know about it? Vai mēs par to zinājām? And what did we do? Un ko mēs darījām? And this doesn't only happen in South Africa. Un tas nenotiek tikai Dienvidāfrikā. So when I was working in United Nations in South Africa, I felt I have to go back home to my own country. Strādājot ar apvienotajām nācijām Dienvidāfrikā, es sapratu, ka man jādodas atpakaļ uz savu valsti. And I was thinking, what is happening in Sweden today? Un tad es domāju, kas notiek šodien Zviedrijā? Are children safe? Vai tur bērni ir drošībā? Are they bought and sold? Vai viņi tiek tirgoti, pirkti? What do I know if I don't look for it or look out for it? Ko es zinu, ja es neskatos vai nemeklēju? Around the world, Salvation Army says it's more than 40 million people at risk of exploitation. Pestīšanas armija apgalvo, ka visā pasaulē ir vairāk kā 40 miljoni cilvēku piespiedu verdzībā. It's always difficult with numbers Ar cipariem ar skaitļiem vienmēr ir grūti, because we don't know. jo precīzi nevar zināt. Because every country is measuring differently. Katra valsts savādāk mēra. Does it concern women, men and children Vai tas attiecās uz sievietiem, bērniem un vīriešiem? in zones of conflict and war? Vai tas ir vienkārši konflikts vai karš? Children as military soldiers? Bērni tiek iesaistīti, tur, kur tas notiek, bērni tiek iesaistīti kā kareivji. Forced marriages? Bērni tiek iesaistīti piespiedu laulībās Forced labor? vai piespiedu darbā. Or do we only think about prostitution? Vai mums nāk prātā tikai prostitūcija šajā jautājumā? What we do know Tas, ko mēs zinām, is that we don't know. ir tas, ko mēs nezinām. But what we do know Bet tas, ko mēs zinām, is that it's way too many. ir tas, ka tas ir pārāk daudz. So this is just what we think. Tad tas ir tas, ko mēs domājam. But we know we have to fight it. Bet mēs zinām, ka mums ir jācīnās par to. So back to my capital city, Stockholm. Atgriežoties pie galvaspilsētas Zviedrijā, Stokholmas, One of the wealthiest countries and cities in the world. viena no bagātākajām valstīm un pilsētām pasaulē. Do we have people who are unemployed or do we have people in slavery? Vai mums tur ir bezdarbnieki, vai mums tur cilvēki ir verdzībā? What do you think? Kā jums šķiet? You're nodding. Jūs Yes. mājat ar galvu, jā. In Sweden, for example, every night, Piemēram, Zviedrijā, Monday night, Thursday night, Saturday night, katru vakaru, pirmdienās, ceturtdienās, sestdienās, we think, because we don't know how many, but we think mums šķiet, jo mēs jau nezinām, cik īsti, that there are around 250 people ka ir apmēram 250 cilvēki, who are buying sexual services. kas pērk seksuālos pakalpojumus. It's a crime in Sweden to buy sexual services. Zviedrijā pirkt seksuālos pakalpojumus ir noziegums. We have a police force. Mums ir policijas spēki, They're trying to look out for it. kas cenšas to, kā teikt, skatīties un novērot. Sometimes they do, Citreiz sanāk noķert, but never all those 250. bet ne visus 250 gadījumus.
And in the film, you saw my colleague Galina from Moldova. Filmā jūs redzējāt manu kolēģi Gaļinu no Moldovas. She said human traffickers are fast. Viņa teica, ka cilvēki, kas iesaistīti cilvēktirdzniecībā, ir ļoti ātri. So people who are selling women in Stockholm, they know when the police is working. Tie cilvēki, kas pārdod sievietes Stokholmā, viņi zina, kur atrodas policija, kur viņi strādā tagad. So when can people be out on the street and the police will not caught them? Tad kā cilvēki, kad viņi var būt ārā uz ielas tā, lai viņi zina, lai policija viņus nenoķertu? The police is finishing its night shift at 3:30 in the morning. Policija beidz savu nakts mājiņu 3:30 no rīta. At 3:35 3:35 in the streets of Stockholm, Stokholmas ielās there's a lot of women out. ir daudz sievietes. The last shot, the pub is closing Pēdējie saucieni, krogi aizverās and people are buying sex. un cilvēki pērk seksu. From the car on the streets, No mašīnām uz ielas, in the hotels, gan viesnīcās, in Airbnbs, you rent out your apartment, izīrējot savus dzīvokļus, anywhere, jebkur, on a public toilet. publiskās toaletēs. Sometimes we caught 1, 2, or 3 sex buyers. Citreiz esam noķēruši 1, 2 vai 3 seksu pircējus. And who are these people buying? Un kas ir tie cilvēki, kas pērk? Is it bad people? Vai tie ir slikti cilvēki? Can we see they are buying sex? Vai mēs redzam, ka viņi pērk seksu? What work do they have? Kāds darbs viņiem ir? Do they have children? Vai viņiem ir bērni? Are they your managers or your neighbor? Vai viņi ir tavs menedžers vai tavs kaimiņš? What we do know Tas, ko mēs zinām, is that it can be anyone. ir, ka tas var būt jebkurš. It's been done a lot of researchers trying to target the typical sex buyer. Ir veikti daudz pētījumu, lai saprastu, kāds ir tipiskais seksa pakalpojumu pircējs, But it's almost impossible. bet tas ir gandrīz neiespējami. What we do know is that most of them are men. Tas, ko mēs zinām, ka lielākā daļa vai pārsvarā tie ir vīrieši, We have caught men from the age of 15 up till 83 years old. esam pieķēruši vīriešus, kas to dara no 15 gadu vecuma līdz pat 83 gadu vecumā. Any type of social background. Un jebkādas sociālās vidas. Lawyers, doctors, family fathers. Advokāti, ārsti, tēvi. But what do they have in common? Bet tas, kas viņiem ir kopīgs, They don't share the same view on human rights or human dignity. viņi dalās ar to, ka viņiem tās pašas cilvēktirdzniecības. Saying that every human being Sakot, has a worth to be free of sexual exploitation. tātad cilvēktiesības sakot, ka katram cilvēkam ir tiesības būt brīvām no seksuālās izmantošanas. It comes with power, Tas nāk ar varu, it comes with control, tas nāk no kontrolas and the view of that you and I are different. un no tā, kam to un es, ka esam atšķirīgi. Many of them, when they are caught with the police, Daudz no viņiem, kad viņi tiek pieķerti, kad policija viņus pieķer, they explain and argue. viņi skaidro un strīdas. I did something good for this woman. Bet es šīs sievietes labā kaut ko labi izdarīju. She needed the money. Viņai vajadzēja naudu. She had to pay for medication. Viņai vajadzēja tur par zālēm maksāt. She said she was doing it for her own will. Viņa teica, ka viņa to dara aiz savas gribas. So that's the angle of sexual services and prostitution. Tie ir tādi skatpunkti par seksuāliem pakalpojumiem un The tirdzniecību. appearance of it, Tātad izskats, but not the backside or the root tas of ir tas, it. tā ir tā redzamā daļa, bet ne neredzamā daļa. This is another Swedish city. Šī ir vēl viena Zviedrijas pilsēta. And in Salvation Army in Sweden, we want to teach the general public on what human trafficking looks like today. Un Pestīšanas armija Zviedrijā mēs gribam iemācīt un pastāstīt cilvēkiem, kāda izskatās cilvēktirdzniecība šodien. What we say Tas, ko is mēs that it's a sakām, human being with a face. ir, ka tas ir cilvēks ar seju. This person has a story. Tam cilvēkam ir stāsts. It happens in every city in Sweden. Un tas notiek katrā pilsētā Zviedrijā. This is a face of a woman. Šī ir kāda sievietes seja, This is a face of a man. šī ir kāda vīrieša seja, This is a face of a child. šī ir kāda bērna seja. Sometimes we speak too much on a certain gender. Dažreiz mēs pārāk daudz runājam par kādu konkrētu dzimumu. Very often we leave out the children.
Ļoti bieži mēs neminam bērnus. Sometimes the children are victims, direct victims themselves, Bet bieži tieši bērni ir tiešie upuri. but very often the children are part of the exploitation. Bet ļoti bieži bērni ir daļa no šīs cilvēku izmantošanas. They sit in the back seat, Viņi sēž mašīnā aizmugurējā krēslā, they sit in the basement while someone else is giving massage or doing nails or working in the restaurant. vai viņi sēž kaut kur pagrabā un gaida, kamēr kādam tiek veikta masāža vai tur nagi uzkopt. They are witness to physical and psychological violence. Bērni ir liecinieki fiziskai un psiholoģiskai vardarbībai. They are left out of school, Viņiem nāks izlaist skolu. and very often we see that children are being born as a result of human trafficking. Un ļoti bieži mēs redzam, ka bērni piedzimst cilvēktirdzniecības rezultātā. That's very often when we meet them as Salvation Army. Un tas ir tas, ko mēs kā Pestīšanas armija bieži satiekam un redzam. They come pregnant to our safe houses Sievietes atnāk, esot stāvoklī uz mūsu drošajām mājām, because they couldn't be used anymore. jo viņas vairs nevar izmantot. So what we do now is human trafficking is a crime, Tas, ko mēs zinām, ir, ka cilvēktirdzniecība ir noziegums. and very often from authorities or from police perspective, Un ļoti bieži varas iestādes vai policija, we look at the crime and we look at the perpetrator, mēs skatāmies uz noziegumu un uz pārkāpēju, the one committing the crime, tas, kurš izdara pārkāpumu, or the people, the organized crime, the big hierarchy or the big network behind. vai pat tā lielā hierarhija, tie, kas visu to organizē, tas lielais noziedznieku tīkls. But there's always different actors in the angles of human trafficking. Bet dažādās cilvēktirdzniecības skatu leņķos ir aktieri. We try to focus as Salvation Army on the people behind, the victims. Mēs cenšamies, kā Pestīšanas armija, mēs cenšamies koncentrēties uz tiem, kas ir aiz upuriem. We speak about the victim-centered approach, Mēs runājam par uz upuru centrētu pieeju. and that human trafficking is a violation of human rights, Un ka cilvēktirdzniecība ir cilvēktiesību pārkāpums. and that we need to fight for the people to be given back their human rights. Un ka mums ir jācīnās par to, lai cilvēki saņemtu atpakaļ savas cilvēktiesības. It's too very often forgotten, Pārāk bieži tiek aizmirsts, even in Sweden. pat Zviedrijā. For example, when the police come into that sexual illegal actions, when they do a raid into that public toilet or that hotel room, Piemēram, kad policija sastopās ar seksuālās tirgošanas pārkāpumu, tur publiskā toaleta vai kādā citā vietā, they arrest the person viņi who are arestē, committing the crime. viņi arestē cilvēku par noziegumu izdarīšanu. And they think that the person selling sexual services is only a witness to this illegal action. Un tad viņiem šķiet, un viņi uzskata to, ka tas cilvēks, kurš pārdod šos pakalpojumus, ir tikai kā liecinieks. But from my perspective, Bet, kā es skatos, one sexual purchase is always connected to be a potential victim of human trafficking. viens seksuāla pakalpojuma notikums ir iespējams potenciāls cilvēktirdzniecības upuris. So you can choose to think bigger, Var izvēlēties domāt plašāk. to think that this person is not only a witness, but a victim of crime and has certain rights. Bet uzskatīt, ka tas cilvēks ir ne tikai nozieguma liecinieks, bet ka viņš ir nozieguma upuris, un viņam arī ir savas tiesības. And later on today, you will hear about my colleagues speak about how we work in partnership in different cities in Sweden, how to make sure that we are working as a society and have holistical view on both the crime, but also the victim of crime. Un vēlāk no kolēģiem jūs dzirdēsiet, kā mēs sadarbojamies, kā mēs strādājam, lai sadarboties dažādās pilsētās, lai mēs redzētu lai mums būtu patiesas skatījums gan uz noziegumu, gan uz upuru. I said earlier the definition of human trafficking might be tricky. Es jau agrāk teicu, ka cilvēktirdzniecības definīcija varētu būt diezgan mānīga. We have an international convention, and we got it around 20 years ago. Mums ir starptautiska konvencija, kas bija 18 gadu atpakaļ, It was stated in the Palermo Protocol, kas tika ierakstīta Palermo protokolā.
And almost all countries of the United Nations were signing this. Gandrīz visas valsts no apvienotajām nācijām parakstīja šo protokolu. And if you look here, you can see that the crime has it's three-folded. Un šeit slaidā var redzēt, ka noziegumam ir 3 daļas. For a crime to be committed or for a victim of human trafficking to be stated, yes. So there has to be these 3 elements. Jābūt šiem 3 elementiem, lai būtu cilvēktirdzniecības upuris. There has to be action. Jābūt ir kaut kādām darbībai, notikumam. Someone has Kāds recruited, transported, transferred, or harbored, or received. Kāds ir rekrutējis, pārvadājis, pieņēmis vai nodevis From one country to another, no vienas valsts uz citu, or just from one block to the other in the same city, in the same country. vai kaut vai vienā pilsētā vai vienā valstī no viena rajona vai kvartāla uz citu. Sometimes we think it has to be international. Dažreiz mēs domājam, ka tam ir jābūt starptautiskā līmenī, That has been the concept that people come from one country and end up in another. ka tas notiek tā, ka cilvēks nāk no vienas valsts un nonāk citā valstī. But very often it's happening within a country. Bet ļoti bieži šī tirdzniecība notiek vienā valstī. With this action, it also has to be means. Kad šīs darbības, tad jābūt arī nozīmē. Threat or use of force, Iebiedēšana vai spēku pielietošana. coercion, abduction, fraud, deception, Tā, šitos būs jāapskatās. how you trick means someone, with what you do with someone. Pievilšana, mānīšana, krāpšana, jeb ievilināšana, Abuse of power or vulnerability. varas nepienācīga izmantošana vai cilvēka ievainojamības izmantošana. And then the third element, Un trešais elements purpose of exploitation. cilvēktirdzniecības jeb izmantošanas mērķis. And I want you to focus on the word purpose. Un es vēlos koncentrēties uz to vārdu mērķis. We always think about the person being used, Mēs vienmēr domājam par to, ka cilvēks tiek izmantots. being in prostitution, Ka tas cilvēks ir prostitūcijā, being in forced labor, ka cilvēks ir piespiedu in darbā, begging, nodarbinātībā, or already upurbošanā, have removed your organs. vai arī pat ir savus orgānus iekšējos pārdevis. But human trafficking is a crime Bet cilvēktirdzniecība ir noziegums. before you're exploited. Noziegums pirms jau tu esi izmantots. When someone have used the action and means Tad, kad kāds jau ir kādas darbības veicis with the purpose ar of tādu putting you in exploitation. mērķi, lai tevi ievilinās šajā tirdzniecībā. So it's a purpose crime in that sense. I don't know what you would call it in Latvian. Jā, tātad šis ir noziegums, apzināts noziegums, jeb noziegums ar mērķi. But of course, in reality, Bet realitātē noziegums ar nodomu. when you're going to open up an investigation, you are collecting evidence. Realitātē, ja tiek uzsākts krimināla process, tad tiek vākt pierādījumi. The more evidence you have, Jo vairāk pierādījumu tev ir, objective, subjective, objektīvi vai subjektīvi, it's easier to get a trial and to get a judge. jo vieglāk ir to iztiesāt. But still remember, human trafficking has happened even before exploitation has happened. Un tomēr atcerieties, ka cilvēktirdzniecība notikusi jau pirms cilvēks tic izmantots. But too often we meet people who have been in exploitation for years and years. Bet pārāk bieži mēs satiekam cilvēku, kas ir bijuši iesaistīti cilvēktirdzniecībā gadiem ilgi, viņi izmantoti. And I think it's our job as modern society Un kā mūsdienu sabiedrībai tas ir mūsu darbs, to understand how to identify these situations and these people. saprast, kā identificēt šīs situācijas un šāds cilvēks. We need to do more Mums ir jāvadara vairāk, earlier on. agrāk. Ines has said, your colleague, Inês jau pieminēja, we need to do more in the area of prevention. ka mums vairāk jādarbojās un jārīkojās ir prevencijā. Because we know a lot of vulnerable people, Jo mēs zinām daudzus ievainojumus cilvēkus, they are at risk. kas ir riska grupa. And you already have rights when you are a potential victim. Un tikko tu jau kļūst par potenciāli upuri, tev jau ir tiesības. People in poverty, Cilvēki nabadzībā, people having a minority ethnicity, cilvēki, kur ir kā minoritāte, piemēram, tautībā,
people with drug addiction or mental illness, narkotika atkarīgie vai ar garīgi rakstura traucējumiem, orphans, bāriņi, people in unemployment or being homeless. cilvēki bez darba vai bez mājām. All of these groups are especially vulnerable groups but for becoming a victim of human trafficking. Visas šīs grupas ir īpaši riskantas, lai kļūtu par cilvēktirdzniecības upuri. And these people we do meet, Un šie cilvēki, ko jūs satiekat, we just don't know they're victims. mēs tikai nezinām, ka viņi ir upuri. And they themselves don't know that they are victims. Un arī viņi paši nezin, ka viņi ir upuri. So my question is, Tad mans jautājums ir, whose responsibility is it kā atbildība ir to make sure these people are safe, nodrošināties par to, ka šie cilvēki ir droši, to identify the drošībā, crime, identificēt noziegumu and to give them their human rights? un sniegt viņiem viņu cilvēku tiesības. What we do know about Europe today from a bigger scale Tas, ko mēs zinām par Eiropu šodien, is that there's movement. ir, ka notiek kustība. People are coming, Cilvēki nāk, leaving pamet, for dodas different reasons. dažādu iemeslu dēļ. We are members of the European Union, both Latvia and Sweden. Gan Latvija, gan Zviedrija ir Eiropas Savienības dalībvalsts. And one of the pillars of the European Union Un viens no Eiropas Savienības pilāriem is the free movement, ir brīva pārvietošanās tiesības. that we can go and work in every European country. Iespējas. Mēs varam doties un strādāt jebkurā Eiropas valstī. Free movement of goods. Un tātad brīvā lietu pārvietošana. But what's the backside of it? Bet kāds ir tas sliktā daļa? Free movement of criminal actions. Ka tāpat arī noziedzīgi rakstura lietas var brīvi pārvietoties. Trade with weapons, Var tirgoties ar ieročiem, pārvadāt ieročus, drugs, narkotikas, money laundry, connected to organized crime, naudas atmazgāšana and human beings. un tāpat arī cilvēks. So it's very difficult for us to detect because we made it possible. Tāpēc ir ļoti grūti, gan arī pat neiespējami to visu atpazīt. If I were to sit at that table when they were signing the Lisbon Treaty, I think it was, Ja man būtu bijis jāsēž pie tā galda, kur tika parakstīts, man šķiet, Lisabonas vienošanās, I would put my hand up es būtu pacēlis roku and ask, what's the risk analysis of this? un uzdevis jautājumu, kāds ir risks šajā Lisabonas vienošanās. I didn't see Protokolā. it. Es neredzēju. We didn't see how big it was going to come. Mēs neredzējām, cik liels tas risks tajā ir. And we still don't know how big it is. Un joprojām nezinām, cik tas liels ir. But we do know that we see these ads all around Europe. Bet mēs redzot šos reklāmas, mēs zinām, This is an ad from Moldova, šī, piemēram, ir reklāma no Moldovas, a country outside of the European Union, valsts, kas nav Eiropas Savienības dalībvalsts. one of the poorest country in Europe. Viena no nabadzīgākajām Eiropas valstīm. Now they have a Schengen agreement with Europe, Viņiem tagad ir noslēgta Schengen vienošanās ar Eiropu. so you can travel without visa into Romania or into Europe. Tad gan uz Moldovu vai ārpus var doties bez vīzas. It's the same situation for Ukraine Tāpat ir arī Ukrainā and other bordering countries. un citās valstīs, kas ir kaimiņu valsts Eiropas Savienības. In Moldova, they used to have 3 million citizens. Moldovā bija 3 miljoni iedzīvotāji. The unemployment is very high, Bezdarba līmenis ir ļoti augsts. so it's a very poor country. Tā ir ļoti nabadzīga valsts. And people left. Un cilvēki pamet šo valsti. 1/3 of the citizens, 1 million people left. 1/3, 1 miljons šo valsti ir pametuši. Yesterday we spoke with one of your colleagues. Vakar mēs runājāmies ar vienu no jūsu kolēģiem. We spoke about how many citizens do you have in Latvia and how many people are on the labor market. Runājām par to, cik daudz iedzīvotāji ir Latvijā. I heard the numbers 10 years ago. Un cik daudz ir strādājuši spējīgie. Es dzirdēju tos skaitļus 10 gadus atpakaļ. And your numbers of today. Un kāda ir šodienas? If I calculated right, 25% left Ja es esmu Latvia. pareizi aprēķinājis, tad 25% ir pametuši Latviju. They left for bigger dreams. Viņi ir pametuši Latviju lielāku sapņu dēļ. They left for alternatives Viņi pametuši Latviju alternatīvu dēļ, because they got a promising job offer. jo viņiem bija tāds labs darba piedāvājums, kurš ļoti labi izklausījās.
Was it a promising job offer in reality? Vai tas bija reāls darba piedāvājums? We don't know. Mēs to nezinām. But what we do know is that people will keep on leaving Bet mēs zinām, ka tie cilvēki, kas turpina aizbraukt, because we want to supply for our families. viņi to dara, jo viņi vēlas sarūpēt iztikt ģimenēm. We want to dream big. Mēs gribam sapņot liels sapņus. People have dreams and hope. Cilvēkiem ir gan sapņi, gan cerības. It's human. That's who we are. Tie esam mēs, tie esam cilvēki. And that's why we need to understand these perspectives on human trafficking, what traffickers are pushing when it comes to vulnerable people. Un tādēļ mums ir jāsaprot šo cilvēku tirgotāju perspektīvas, uz ko viņi spiež, domājot par cilvēkiem, kas ir diezgan ievainojami. So you imagine in Moldova, and I guess it's the same in a lot of Eastern European countries, Tātad iedomājieties Moldovā, un noteikti tā ir līdzīga arī daudzās Eiropas austrumpuses valstīs. if the working generation, 1 million people, is gone, Ja strādāt spējīgie cilvēki, apmēram 1 miljons ir aizbraukuši, then the generation of the parents are gone. tad viena vecāka paudze ir aizbraukusi. Left is the grandfathers and the grandmothers Atstājuši bērnus pie vecmāmām, vectēviem, and the children. un pašas vecmāmas un vectēvs ir atstājuši un bērnus atstājuši. And that's an easy target for a trafficker trying to find vulnerable people in the neighborhood where you have no role models or no parents. Un cilvēku tirgotājiem, viņiem tas ir viegls mērķis, jo viņiem nav apkārt nekāda parauga, nav arī ne vecāki, ne parauga cilvēki. Because young girls fall in love Jo jaunie ātri iemīlas, and young boys have dreams. un jauniem zēniem ir sapņi. So people are coming to the villages, Cilvēki nāk, brauc uz ciemiem, recruiting. rekrutē. My colleague Galina in Moldova, Man kolēģi Gaļina Moldovā, she's doing prevention trainings with school viņa kids. Viņas skolās veids preventīvos darbus. Before she apmāca. will speak about human trafficking, she will have 1 hour with the kids. Pirms viņa stāsta par cilvēktirdzniecību, viņa apmēram stundu pavada ar bērniem. A friend of her comes in to the classroom Tad ienāk kāds viņas draugs klases telpā. and say, I know you have a seminar today, but before you have the seminar, I have a very important information for you. Un šis draugs saka tā, es zinu, ka jums ir seminārs, tūlīt būs, bet man ir ļoti svarīga informācija. The people of you who will turn 18 during this year, Tiem, kam šogad paliks 18, I have job offers for you in Germany. man jums ir darba piedāvājums Vācijā. And then he tells the conditions of the job offer: Un tad viņš pastāsta tos darba piedāvājumus, tos darba nosacījumus, free accommodation, brīvā dzīvošana, you will work in show business, or you will work as a babysitter, strādāsi tur show biznesā vai strādāsi par aukli or work in a construction and it's a good salary. vai celtniecībā un tur labas algas. I send a list around and you sign your names if you're interested. Es jums palaidīšu apkārt sarakstiņu, jūs ierakstiet savu vārdu, ja jūs esat interesēti. How many people in the classroom are signing the list? Cik daudz pierakstīsies šai sarakstā no klases? What do you think? Kā jums šķiet? All of them. Visi. Is this happening only in Moldova? Vai tas notiek tikai Moldovā? Could this happen in your country? Vai tas varētu notikt arī jūsu valstī? Traffickers are sophisticated. Cilvēki tirgotāji, viņi ir izsmalcināti savā rīcībā. They know how to make networks. Viņi zina, kā veidot šos tīklus. They know how to make people dependent on you. Viņi zina, kā padarīt tevi atkarīgus no viņiem. They know how to make attractive offers. Viņi zina, kā izteikt pievilcīgus piedāvājumus. Many people don't know they're going to end up in prostitution. Daudz cilvēku nezina, ka viņi nonāks prostitūcijā. They are tricked into it. Viņus tur iemāna. They thought they were going to do something else. Viņiem šķiet, ka viņi darīs kaut ko citu. But some people do know it was going to be about sexual services. Bet ir cilvēki, kas zina, ka tie būs seksuālai pakalpojumi, kas būs jāsniedz. But they thought it was on their own conditions. Bet viņiem šķiet, ka tur būs brīnišķīgi apstākļi. They will make their own money. Ka viņi nopelnīs savu They will naudu be sev. able to come and go Viņi drīkstēs doties, nākt un and iet, kad make grib. as much money as they need to go back. Un tad viņi sapelnīs tik daudz, cik viņiem vajag, un viņi atgriezīsies. But then happens something else. Bet realitātē notiek kaut kas cits. Someone is taking your passport Kāds atņem pasi. and you're maybe not locked in physically, Un tu varbūt neesi fiziski ieslēgts, ieslodzīts, but mentally. bet garīgi. They're telling you threats about your family or children back home Emocionāli tev piedraud par taviem bērniem, par tavu ģimeni, kas palikus mājās. and say this is how much money you own.
you owe me. Un pasaka, un tu esi man parādā tik un tik daudz naudas. So it's even if it's not a physical prison, it's a mental prison. You're in bondage or in boundaries. Tātad, ja tas nav fizisks cietums, tas ir garīgs cietums, kurā tu esi garīgās važās sasaistīts. So different pictures of human trafficking. That was the ads, and this is the classical picture of prostitution. Dažādas cilvēktirdzniecības jomas, tās bija reklāmas, un šis ir par prostitūciju. Why is it always a girl? Kādēļ tā reklāmā vienmēr tā ir meitene? Is it? Is it always girls? Vai tikai meitenes ir prostitūcijā? And why do we portray her? Un kādēļ tieši viņi ir šai bildē? I said before, there are different actors when it comes to human trafficking. Es jau pirms tam minēju, runājot par cilvēktirdzniecību, ir dažādi aktieri. Because she wouldn't stand there. Ja viņi tur nestāvētu, Prostitution wouldn't happen prostitūcija tur nenotiktu. unless there's a demand for her. Ja vienīgais nav kāds vīrietis, Someone wants to buy her, and Kāds, someone kurš- is buying her. kāds, kurš vēlas viņu nopirkt, vai kāds, kurš viņu pērk, So where's the picture of the sex buyer? tad kur ir bilde ar šo seksu pakalpojumu pircēju? Where's the picture of the person benefiting from her? Kur ir bilde ar šo cilvēku, kurš tā kā gūs labumu no viņas? And where are the pictures of all the others being in prostitution, having another gender or having another age? Un kur ir viss tās bildes, kas ir iesaistīti prostitūcijā, bet no cita dzimuma un no cita vecuma? This is a picture of a family. Šī ir kādas ģimenes bilde. Trafficking can look differently. Excuse me. Trafficking can look different. Or different. Cilvēktirdzniecība var izstīties ļoti dažādi. This is someone's face of a convicted human trafficker. Šeit ir kāda cilvēka seja, kurš ir pārliecināts cilvēktirgotājs. I want you to look at the lady with the dress with flowers. Es vēlos, ka jūs paskatieties uz dāmu ar šo kleitu un puķiem. It's a little bit dark now, but I think you can see she's in a special health condition. Tur nedaudz tumšs, bet man šķiet varētu redzēt, ka viņi ir ar īpašu veselības stāvokli. She's pregnant. Viņi ir stāvoklī. You know what happened to her? Jūs zināt, kas ar viņu notika? She was forced to be in human trafficking in Italy, Viņa Itālijā tika notirgota but she became pregnant. piespiedu kārtā, un viņa kļuva And the grota. trafficker said, we might use you for something else. Un tad cilvēktirgotāji teica, mēs varbūt te varam izmantot kā savādāk. You can go back to your country, Tu vari atgriezties savā valstī, but we want you to start recruiting girls for us. bet mēs gribam, lai tu sāc mums meklēt meitenes. 4 new girls every month. Katru mēnesi 4 jaunas meitenes. Unless you do it, Ja tu to nedarīsi, you'll know what happened to you and your tu zini, kas ar family. tev notiks un tavu ģimeni. So she was in exploitation. Tātad viņa pati tika izmantota agrāk, All of a sudden, she was a perpetrator. un te pēkšņi viņa kļūst par pārkāpēju. But another angle of human trafficking Un tas ir vēl viens cilvēktirdzniecības tas leņķis, skatpunkts. is when you're forced to commit criminal actions. Ir tas, ka tu tiec piespiests veikt noziedzīgas darbības. That's also human trafficking. Tā arī ir cilvēktirdzniecība. If you're forced to steal or forced to sell drugs Ja tu tiec piespiests sakt vai piespiests pārdot narkotikas, or forced to recruit others into vai prostitution. piespiests rekrutēt citus prostitūcijā. So the police came and did a raid. Tad ieradās policija reida laikā, She got arrested. viņa tika arestēta. No one else above her in the criminal network. Neviens virs viņas tajā tīklā netika arestēts. There was a trial Notika tiesa, and she ended up being convicted. un viņu notiesāja. But Bet there is a rule. We're still in Moldova. ir kāds noteikums, un mēs joprojām runājam par Moldovu. No pregnant women in prison. Nedrīkst būt sievietes stāvoklī, nedrīkst likt cietumā. Give birth, then you go. Piedzemdēs, tad tu nonāksi cietumā. So what does she do? Nu, ko tad darīt? How many children does she have? Cik viņai bērni ir? She's a smart lady. Viņa ir gudra sieviete. She keeps on giving birth to Viņa children. turpina dzemdēt bērnus. Is she saving her, Vai tas glāb viņu, her family, viņas ģimeni, the perpetrators? tos pārkāpējus? What are her options? Kādas viņai ir iespējas? How come she became convicted and not the people above? Kāpēc viņa tika notiesāta nevis cilvēki, kas ir virs viņas? What's the knowledge of human trafficking within the police force, Cik daudz policija zina par cilvēktirdzniecību? with the prosecutors or the judges? Vai šie prokurori vai tiesneši? This is another picture. Vēl viena bilde. The last years,
Pagājušajos over the gados Mediterranean Sea, vidusjūras apgabalā people have been crossing to survive. cilvēki ir tātad ceļojuši pāri vidusjūrai, lai izdzīvotu. I think you have received some refugees in your country as well. Man šķiet, ka arī jūsu valsts ir uzņēmusi dažus bēgļus. Maybe not as many as different countries in the Western Europe, Patvērumu meklētājs varbūt ne tik daudz kā citas valsts Rietuma Eiropā, jeb Austruma Eiropā. but because of war, conflict, and violence, Bet tas nāk no kara, no vardarbības. people are fleeing. Cilvēki bēg no tā. And there was a report from International Organization of Migration. Un bija ziņojums no kādas starptautiskas organizācijas, 78% izvērtēšanas organizācijas, ka 78% of people fleeing over the Mediterranean Sea cilvēku, kas bēg pāri vidusjūrai, have been in some form of exploitation. ir tikuši kaut kādā veidā izmantoti. When it Piespiedu kārtā. comes to girls and women, Runājot par sievietēm, meitenēm, close to everyone. gandrīz visas. It's difficult to say what specific crime, Ir grūti pateikt, kāds tieši noziegums ar viņām ir veikts, but very often exploitation, bet ļoti bieži ir tā izmantošana. and very often pregnant women. Un ļoti bieži sievietes stāvoklī tiek izmantotas. Some of them have made their way all the way to Sweden. Citas ir tikušas līdz pat Zviedrijai, Many of them didn't make it, daudzas no viņām nav tikušas. and they're still in the southern parts of Europe. Un viņi ir kaut kur Eiropas dienvidos. Sometimes we view this as smuggling, human smuggling, Citreiz mēs to uzskatām kā cilvēku tādu nelegālo ieviešanu citās valstīs. and it's a big difference between human trafficking and human smuggling. Un ir liela atšķirība starp cilvēktirdzniecību un starp cilvēku nelegālu pārvietošanu. Human smuggling Jo cilvēku nelegālā pārvietošana is a crime against the state. tas ir noziegums pret valsti. You have given consent. You have said yes or given Jā, tu esi piekritis, tu esi pateicis, jā, es gribu to darīt. that you want to cross the border or that you have paid someone willingly to cross the border. Tu esi piekritis nelegāli šķēršot robežu un samaksājis pat kādam, lai to palīdzētu izdarīt. Human trafficking is a crime against a person. Cilvēktirdzniecība ir noziegums pret cilvēku. You are violating someone's human rights Kāda cilvēku tiesības tiek pārkāptas. and there is no consent. Un tur nav nekādas piekrišanas. So we don't know how many people who are out there needing our help right now. Tad mēs nezinām, cik daudz cilvēku tagad ir, kas ir vajadzībā But for sure, we know it's more people than we see in our statistics. pēc palīdzības. Bet pavisam droši ir tas, ka ir daudz vairāk nekā mēs to redzam statistikā. Because so many of these people with an uncertain legal status Jo tik daudz no šiem bēgļiem, patvērumu meklētājiem, viņiem nav legāli nekāds status, if they are undocumented, viņiem nav dokumenti, asylum seekers, viņi ir patvērumu meklētāji varbūt, or homeless, or Vai in viņi- another vulnerable situation, ir bezpajumtnieki vai kā savādāk, viņi ir diezgan ievainojami. they are very afraid to report to the police. Viņi ir līdz ar to ļoti nobijušies, lai ziņotu policijai. So we can not only expect that the police will identify all victims of human Līdz ar trafficking, to mēs nevaram arī sagaidīt, ka policija identificēs visus cilvēktirdzniecības upurus starp bēgļiem. when it comes to our last statistics as civil society in Sweden, Pie mūsu pēdējās statistikas, kas ir Zviedrijas sabiedrībā tika veikta, we can see that 50% of the people we meet don't want to report to the police. mēs redzam, ka 50 cilvēki no tiem cilvēkiem, ko mēs sastopamies šajā jomā, viņi nevēlas ziņot policijai. We can also see that 2/3 of the people we meet Tāpat arī 2/3 no cilvēkiem, ko mēs satiekam, have an unclear legal status. viņiem ir neskaidrs tas legālais status, So they don't want to report themselves to the migration authority. likumīgais status. Līdz ar to viņi nevēlas arī ziņot imigrācijas dienestam. They're afraid to get sent back. Viņi baidās, ka viņus aizsūtīs apakaļ. So these people live under the radar. Tādēļ šie cilvēki ir zem radara. And we don't know how many it is in Sweden, Līdz ar to mēs nezinām, cik tādi ir Zviedrijā. and we don't know how many it is in Europe. Un mēs nezinām, cik tādi ir Eiropā. But what we do know is that there's a movement between countries in Europe. So one day you can see people in Sweden, the other day they end up in Germany or France. Bet tas, ko mēs zinām, ka notiek pārvietošanās Eiropas Savienībā, vienu dienu viņi ir Zviedrijā, citā dienā viņiem ir Vācijā vai Francijā.
Because the network of human traffickers Jo cilvēktirgotāju tīkls are working very fast and are very digitalized. darbojas ļoti ātri un Very often digitalizēti. faster than our legislation, Un ļoti bieži ātrāk nekā mūsu likumdošana, faster than our police forces Ātrāk or nekā- conventional routes. ātrāk nekā policijas spēki. And that's why we understand we need partnerships. Un tāpēc līdz ar to mēs saprotam, kādēļ mums ir nepieciešama sadarbošanās. The authorities and the NGOs and the general public Varas iestādes, nevalstiskās organizācijas, and the companies sabiedrība un uzņēmumi and the government un valdības. needs to work together. Visiem ir jāstrādā kopā. That's the only way forward. Tas ir vienīgais veids uz priekšu. Salvation Army has 3 priorities when it comes to human trafficking: Runājot par cilvēktirdzniecību, Pestīšanas armijai ir 3 prioritātes. prevention, Tātad novēršana, protection, prevencija, aizsardzība and reintegration. un reintegrācija. As much as possible, we want to be on the first element Cik vien iespējams mēs vēlamies palikt pirmajā elementā, because we meet people at risk. jo mēs satiekam cilvēkus, kas ir riska grupā. We meet them where we are. Mēs viņus satiekam tur, kur mēs We esam. try to be where the people are. Mēs cenšamies būt tur, kur ir We cilvēki. have social centers and soup kitchens and safe places. Mums ir sociālā centri, zupu virtuves un drošās mājas. And people come to us to get a place to stay or food to eat or counseling. Un cilvēki nāk pie mums, lai atrastu vietu, kur palikt vai pāēst, vai For kādu their- savādāku palīdzību For their body, mind and soul. gan ķermenim, gan prātam, gan veselē. So we think it's very important to get information and education out to people at risk, but also to our own employees. Un tādēļ mums šķiet svarīgi šo informāciju par šiem riskiem pastāstīt cilvēkiem, kas nāk pie mums, bet arī mūsu darbiniekiem. Our second element is protection. Mūsu otrais elements ir aizsardzība. And in some countries, not all, Dažās valstīs, ne visās, we do have safe houses and safe places for people who are victims. mums ir drošās mājas un tādas īpašas vietas cilvēkiem, kas ir upuri. It's for men, women and children. Vīriešiem, sievietēm, bērniem. We cooperate with authorities and governments. Mēs sadarbojamies ar pašvaldībām. Sometimes the government or the authorities are aware what we're doing. Citreiz pašvaldības un valdības zina, ko mēs darām. In many countries we have to do it undercover. Daudzās valstīs mums tas jādara ir slepus. But when we're doing the protection, we're helping one person at a time. Bet nodarbojoties ar aizsardzību, mēs darbojamies ar vienu cilvēku vienā laikā. It costs a lot of money. Tas ir ļoti dārgi. In many countries, they say you can stay here for 30 days, 45 days, or 6 months. Daudzās valstīs to saka, ka tu But vari our experience is rehabilitation takes longer time. palikt 30 dienas, 45 dienas, tur 3 mēneši, bet pēc pieredzes rehabilitācijas prasa daudz ilgāku laiku. And I know some of you are also working with safe houses and are experienced in this field. So I think you understand what I'm saying when we're talking about rehabilitation and trauma, that you would never see that in 30 days. Un kāda no jums arī strādā šīm drošajām mājām, un jūs saprotat, par ko es runāju, par šo rehabilitācijas, ka ņemot vērā tās traumas, kas šiem cilvēkiem ir 30 dienās, tur nekas nevar notikt. We also try to give direct support in other ways when it comes to medical services and legal services. Mēs cenšamies atbalstīt arī citādos veidos, gan ar medicīnu, gan ar palīdzību likuma jautājumos. Salvation Army is an international organization. We exist in around 130 countries. Pestīšanas armija ir starptautiska organizācija, mēs esam 134 valstīs. And very often people have to leave the country they're in. Un ļoti bieži cilvēkiem ir jāpamet tā valsts, kurā viņi atrodas. They have to go back to their home country or to another country. Viņiem nākas doties apakaļ uz savu mājas valsti. And therefore our third focus is reintegration. Un tādēļ mūsu trešais tās mērķis ir Because people who have been at risk or have been a victim, reintegrācija, jo cilvēki, kas ir bijuši kas nonākuši riskā, who now are survivors and overcomers, vai kas ir izdzīvojuši šo tirdzniecību un tagad ir izdzīvotāji, they need to be integrated into society again. viņus atkal vajag reintegrēt sabiedrībā. New alternatives, new families, new life skills. Jauns alternatīvas, jauns ģimenes, jauns dzīves prasmes. And we have churches and we have job opportunities. Mums ir draudzes, mēs arī ir darba piedāvājumi. In some countries we have schools and training. Dažās valstīs mums ir arī skolas un apmācības centri. And we try to connect this to our way how to work with the reintegration. Mēs cenšamies to visu izmantot, un izstrādāt, kā to reintegrāciju veikt. When we look at
the people we meet and how many we meet, this is our last numbers from Salvation Army UK. Tad domājot par tiem cilvēkiem, ko mēs satiekam, tad šie cipari ir no pēdējās statistikas no apvienotās karalistes. So last year in UK, we saw people ending up as victims coming from Albania, Pagājušajā gadā apvienotā karalistē mēs redzējām cilvēkus kā upuris nākam no Albānijas, Vietnam, Vietnamas, Nigeria, Nigērijas, Poland, Polijas, China, Ķīnas, Romania, Rumānijas and even Great Britain, UK themselves. un pat no pašas Lielbritānijas apvienotās karalistes. So on number 7 of how many victims, Tātad tas, cik daudz upuru, you have the country's own citizens. 7. ir tas, cik daudz upuru ir pašā valstī. Very often we think we don't treat our own people this way. Bieži mēs domājam, pret saviem cilvēkiem mēs tā neizturamies. But it's number 7 in England, Bet 7. punkts Anglijā, and it's 1 out of 10 in Sweden. 1 no 7 tas ir, tas ir no Anglijas, 1 no 10 tas ir I Zviedrijā. don't know how it is in your country. Es nezinu, kā tas ir Latvijā. Yes. So this is a man you will meet later on. Šis ir cilvēks, ko jūs vēlāk satiksiet. He's from Poland, Viņš ir no Polijas, and he was exploited in Holland. un viņš tika izmantots Polijā. We understood as the Salvation Army Kā Pestīšanas armija mēs sapratām, that we are present in countries where people come from, ka mēs esam klātesoši valstīs, where people transit, no resursu valstīs, tāpat ir valstīs, caur ko cilvēki tiek pārvesti, and where people go to. un valstīs, uz kurām cilvēki tiek vesti. And as I said, we wanted to focus on prevention. Un kā jūs minēju, mēs vēlamies koncentrēties uz prevenciju. We wanted to build capacity, Mēs vēlamies celt mūsu kapacitāti, because in the beginning, jo 4 or sākumā, 5 years ago, 4-5 gadus atpakaļ, when we started to build our European capacity, we understood we are very strong in the Western Europe. kad mēs sākām celt mūsu kapacitāti, mēs sapratām, ka mēs esam ļoti spēcīgi Rietum Eiropā. We meet the victims in our safe houses, Mēs satiekam atkarīgos mūsu drošajās mājās. and most of them come from Eastern European countries. Lielākā daļa no viņiem nāk no Austrum Eiropas valstīm. But we had lack of resources in Eastern European countries. Bet Austrum Eiropas valstīs mums trūka resursu. But we have to work on that balance, Un tad mums jāpiestrādā, lai tas būtu because līdzsvarā. we want to prevent people from being in exploitation. Jo mēs vēlamies novērst, ka lai cilvēki neiekļūtu šeit So we tirdzniecībā. started a European project, Tad mēs uzsākām Eiropas projektu, and the introduction of the film you saw earlier, un tas video rulīts, ko jūs redzējāt sākumā, is part of this project. ir daļa no šī projekta. We're trying to strengthen our capacity to work on prevention, protection and reintegration as Europe, Mēs gribam stiprināt mūsu kapacitāti un strādājot prevencijā visā Eiropā, to establish skilled people on a local level, lai nostiprinātu cilvēkus, kas ir prasmīgi vietējā līmenī, skilled in different ways. tāpat prasmīgi dažādās jomās, In your country, in Latvia, gan jūsu valstī Latvijā. Ines works as a national contact person. Ines mums strādā kā nacionālā kontaktpersona. She's 1 out of 25 people in Europe Viņa ir viena no 25 cilvēkiem Eiropā, who have got training on human trafficking, kur ir apmācība par cilvēktirdzniecību, and who has a person in 25 other countries un tad vēl 25 valstīs ir pa cilvēkam, whom she can contact 24/7 ar kuriem viņa var kontaktēties 24 stundas diennaktī, 7 when she dienas needs nedēļā. information on that country, or when a country is sending back a person, or needing to know about your authorities or other NGOs in your countries. Tad, ja ir cilvēki tiek nosūtīti vai cilvēks sūta atpakaļ, un tad pašvaldībām tas ir jāzina, un līdz ar to var kontaktēties visu laiku. Willing to meet up at the airport, Gatavi esam satikt cilvēkus lidostā. or giving you intelligence information on what's very important in your culture. Un tāpat arī šie vietie cilvēki var pastāstīt to inteliģences jautājumus, kas ir svarīgi katrā valstī atsevišķi. And we wanted to find good practice and good models on what we are doing in one country. Mēs vēlamies atrast labus piemērus par to, ko mēs darām vienā valstī, Can we replicate that to another country? un kā to varētu ieviest arī citā valstī. If we're doing something good in Poland, Ja mēs darām kaut ko labu Polijā, can we try it in Latvia? vai mēs varam censties to izdarīt arī Latvijā. And later on you will hear my colleague Joanna speaking about a job verification project Un we vēlāk jūs started in Poland. dzirdēsiet, kā kolēģi Jāna
pastāstīs par kādu projektu Polijā. How can people get safe at work? Kā cilvēki var būt droši darba vietā. And how can we prevent labor exploitation? Un kā mēs varam novērst piespiedu nodarbinātību. So these are just different pictures from the movie where we have been in different countries and trying to look at human trafficking from different angles. Šīs ir dažādas bildes attēli no filmas, kur mēs bijām, kur mēs veicām. And we're trying to say that there are different layers of human trafficking. Uztaisījām. Un mēs cenšamies pateikt, ka ir dažādi cilvēktirdzniecības slāņi. And we have to come back to these faces of reality. Un mums ir jāatgriežas pie šīm reālajām sejām, ja pie realitātes sejas. We also have to understand that not all of us can be professionals or specialists. Mums ir arī jāsaprot, ka mēs visi nevaram būt profesionāli vai speciālisti. But we have to build a strong network where we know those people. Bet mums ir jāveido spēcīgs tīkls, kur šādi cilvēki ir. We have to know who we will call or how we will act. Mums ir jāzina, kā mēs zvanīsim vai kā mēs rīkosimies. So when it comes to human rights again, we do see that people need prevention, protection and reintegration. Runājot par cilvēktiesībām, mēs redzam, ka cilvēkiem ir nepieciešama prevencija, aizsardzība un pēdējais, kas bija. Reintegrācija. And we as a society, un mēs kā sabiedrība, we meet people either before, during or after they're in human trafficking situations. Mēs satiekam cilvēkus vai no pirms tirdzniecības vai kad viņi nonākuši tirdzniecībā un arī pēc. And we need to know what support or what rights can I implement in my own situation. Un mums ir jāzina, kādas tiesības vai kādu atbalstu es varu savā situācijā izmantot. What Anna-Maria said. Tas, ko Anna-Marija teica. What do you have in your hands? Kas ir tavā rokā? What's your skills? What's your working place? What's your mandate? Tavas prasmes, kāda ir tava darbieta, kādas tavas iespējas? And we need to have a special focus on the children. Un īpaši mums jākoncentrējas uz bērniem. Because they have certain rights. Jo viņiem ir konkrētas tiesības. So when it comes to the rights of potential victims of human trafficking, runājot par potenciālo upuru, cilvēktirdzniecības upuru all the tiesībām, countries who have signed a certain convention, European convention, visas valstis, kuras ir parakstījuši īpašu tādu vienošanos, these are the ones. And these rights are very good for you to know. šīs ir tās tiesības un ir labi viņas zināt. I think you will find them in Latvian, somewhere in a guideline of yours. Vienā no jūsu kādam grāmatiņām var to atrast latviešu valodā. Because when you meet a potential victim, these are the conditions that your authorities have signed. Satiekot kādu upuri, šis ir tas, par ko jūsu valdība ir parakstījusies. There has to be unconditional rights. Ka ir jābūt beznosacījuma tiesībām. Appropriate and secure accommodation. Pienācīgam miteklim. Psychological assistance. Psiholoģiskai palīdzībai. Emergency medical treatment. Medicīniskai palīdzībai. Translation and interpretation services. Sarūpēt tulka pakalpojumus. Legal information and guidance. Sarūpēt palīdzību juridiskos jautājumos. Assistance to take part in criminal proceedings. Palīdzību nozieguma izskatīšanas jautājumos. And there has to be a choice that you are not forced to be in a criminal proceeding, but a choice of yours. Un tam ir jābūt par izvēli. Tev nevar vienkārši piespiest būt iesaistītam krimināla procesā. And therefore you have to have the rights first. Un tādēļ tev ir vajadzīgas vispirms tiesības. To think and reflect. Padomāt. What am I willing to do? Ko es darīšu? How safe are my family and my children? Cik droši ir man ģimene, man bērni? What are my legal opportunities? Kādas ir manas likumīgās tiesības, iespējas? What's in it for me? Un kādas ir man? And we as a society have to think about what's in it for the victim. Un mums kā sabiedrībai jādomā, kas tad ir šim upurim? What is the victim's best or first approach? Kas ir labākais upurim? Un kāda ir labākā pieeja? How can we gain trust? Kā mēs varam iegūt uzticību? When it comes to the group of experts who are doing monitoring on all the countries, Latvia, Sweden, Germany, 40 member states who have been signing this convention. Runājot par ekspertu grupu, kuri parakstījuši šo konvenciju, šo vienošanos visās valstīs. We all have the same issues. Mums visiem ir tie paši grūtības. We are very bad. Mums slikti. With identifying victims. Slikti sanāk identificēt upurus. Especially the vulnerable victims. Īpaši visievainojamākos upurus. The children. Bērnus. The undocumented. Tos, kam nav People on the dokumentu. move. Cilvēki, kas tiek pārvietoti.
what we call child victim identification, Tas, ko mēs saucam par bērna kā upura identificēšanu, recovery and reflection period, un arī atlapšanas which is periodu. unconditional. Un tas ir bez nosacījuma. So I know Sweden has to work on this, and I know your country has to work on this. Es zinu, ka Zviedrijai šajā jautājumā ir jāpiestrādā vēl, un tāpat arī jūsu valstī. Because they will keep on monitoring us and seeing, we urge you to do developments. Jo mūs turpina vērot tā grupā un mudina, ka mums vajadzīgi uzlabojumi ar vien And vairāk. this is where civil society and authorities need to partner again Un šeit atkal jāiesaistās un jāsadarbojās ir gan civilējiem, gan varas iestādēm, to help each other to improve. lai palīdzētu viens otram uzlaboties šajā jautājumā. So the findings of the trends and challenges that I've been talking about now, the first hour, Tas, ko es pirmā stundu runāju, tendences un izaicinājumi, grūtības, are the ones that you see up there. tas ir tas, ko jūs redzētu šeit uz ekrānā. We do know that there are many people at risk out there. Mēs zinām, ka ir daudz cilvēku, kas ir riska grupā. Many people don't report to the police. Daudz cilvēku neziņo policijai, But many people meet the NGOs, the civil society. bet daudzus cilvēkus satiek nevalstiskās organizācijas, pati sabiedrība, Because we meet the people where they are. bet mums vajadzīgi tie cilvēki ir tur, kur viņi And ir. we need to work on trust together. Mums ir jāpiestrādā, lai mēs varētu iegūt uzticību. And we need to work on more types of exploitation. We cannot only focus on prostitution. Un mums ir jāpiestrādā, ka mēs domājam par vairāk jomām. Mēs nevaram koncentrēties tikai uz prostitūciju. Labor exploitation is growing. Tāpat piespiedu darbs ir viens no tiem. And there's a lot of people who are in the gray zone, in the risks of exploitation, Un ir daudz cilvēku, kas ir šī tirdzniecības riska grupā, where the current legislation maybe not is enough. excuse me? And where the current legislation may not be Tātad enough. jautājumos, kur patreizējā likumdošana varbūt nav pietiekama, We nepaskaidro lietas. need to look at people's vulnerabilities, Mums jāskatās, kāds ir tās ievainojamības, the people who are at certain risk, being homeless or Cilvēki- having a mental illness. kur ir konkrētās riska grupās, tātad bezdarbnieki, bezpajumtnieki vai garīgiem rakstura traucējumiem. And how people can become re-trafficked if people are returning from one country and coming back home. Un ja cilvēki tiek vaļā no tā visa un atgriežas mājās, kā viņus var atvest mājās? They might still be at risk, so we need to learn how to prevent people from not being re-trafficked. Jā. Un viņiem atgriežoties mājās, viņi joprojām ir riska grupā, un tad mums kā strādāt ar viņiem, lai viņi atkal neiekļūtu šajās tirdzniecības upurlomā. And a special focus on the children. Un īpaši koncentrēties uz bērniem. And I have a very easy example on how you can have a special focus on children when you meet people at Man need. ir vienkārši piemērs par to, kā var koncentrēties uz bērniem. Jā. As a civil society in Sweden, we have decided Kā sabiedrība Zviedrijā mēs esam izlēmuši, that every time we meet a person, an adult, ka katru reizi, kad mēs satiekam kādu pieaugušo, we ask this person, mēs šim cilvēkam prasām, do you have children? vai tev ir bērni? Where are your children? Kur ir tavi bērni? Don't only think about the person who is in front of you. Nedomājiet tikai par to cilvēku, kas stāv jums priekšā. That person is always coming from a context. Tas cilvēks nāk no kāda konteksta. We need to give safety and support and thinking about risks from a holistic perspective. Un mums vajag sniegt drošību un atbalstu un domāt par riskiem pilnībā. Because so very often victims have gone through the support system and the criminal proceedings, Jo bieži upuri ir izgājuši caur atbalstu sistēmu, and the person haven't dared to told about the children back home un nav uzdrošinājies pastāstīt par bērniem, kas ir mājās. or the threats that the children has against them and their families. Vai par draudiem un bīstamību, kas ir gan bērniem, gan viņu ģimenei, So children have been killed. un bērni ir tikuši nogalināti. So some people have saved themselves and they made through a good criminal proceedings. Tad ir cilvēki, kas ir sevi paglābuši un ir tikuši cauri procesam. But because of this lack of skills or holistic view from police or lawyers or other authorities, Bet tādēļ, ka policijai pietrūkusi sapratni par to, par rūpēm par visu cilvēku, it wasn't successful. tad nesanāca tik veiksmīgi. And we only knew afterwards. Un par to uzzina tikai vēlāk. So make sure you know this beforehand. Tādēļ parūpēties, ka jūs jau par to zināt tagad Because pirms. victim don't want to
put themselves in danger. Jo upuri nevēlas sev nostādīt bīstamā situācijā. What is at their risk? What are they risking Ar in ko order viņi- to give you a criminal trial? Jā, ar ko viņi riskē? Jautājums, ar ko viņi riskē, lai tu varētu uzsākt kriminālu procesu? Yes. So I hope that you have felt that you have gained some new perspectives. Es ceru, ka jūs esat From sajūtuši un sapratuši kāds jauns What is happening in perspektīvas Europe today? par to, kas notiek šodien Eiropā. It's now close to 11 o'clock, and we will have a time of discussion. Tūlīt būs pulkstens And workshop. 11, un mums būs sadalīsimies darba grupās. So we will watch a short video clip. Noskatīsimies īstu video rulīti. It's with my colleague Joanna Tas ir no kolēģis Jonas. and a Polish citizen who was exploited in Holland. Un kāds polijas pilsonis, kurš tika izmantots Holandē. And that's an example of two other countries, of course. Un tas ir piemērs viens piemērs no vairākām valstīm. But I want you, when you sit and speak to your colleagues, to reflect on the reasons of human trafficking in this case, but mostly the reasons of human trafficking in your country. Bet pēc tam es vēlos, ka jūs ar kolēģiem un grupā parunājat par tiem iemesliem, kāds bija šajā gadījumā, ko redzēsiet, un arī kāds varētu būt jūsu valstī. And how does trafficking look here in your country? Un kā cilvēktirdzniecība izskatās jūsu valstī šeit Latvijā. You would be the one to know that. Jo jūs to labāk zināsiet. And I want you to reflect on that. Un es vēlos par to arī padomāt. So we will see the film, and then Ines will give us information on how we will sit and where we will do this. Noskatīsimies šo video, un tad Ines mums pastāstīs, kā mēs sēdēsim un ko darīsim. Thank you. Paldies! Madeleine and Joanne are going to a drop-in centre, especially for people who have ended up in difficult situations. It's also a place for Polish former victims of human trafficking. However, not every Polish migrant returns safely, as Joanne well knows. A homeless person who has got an offer in Germany, and he went there. He was forced to steal by the Roma crime organization, and where he refused, he was beaten, and unfortunately he escaped, but we don't know where he is, and probably he is dead. One of the migrants is Marcus, who left Poland to work in greenhouses in the Netherlands. But it soon became clear to him that his working conditions differed from those of his Dutch colleagues. Mieszkało się w trudnych warunkach na kempingach, chociaż w Holandii są teraz bardzo fajne kempingi, ale natomiast jest wykorzystywanie odnośnie pieniędzy, bo jest straszna różnica wynagrodzeń Holendrów pracujących w danej dziedzinie, a Polak. Polak na przykład pracuje bardzo długi czas, natomiast Holender wykonuje po prostu 8 godzin i kończy, a Polak musi 12, 17. Na szklarniach zaczyna się praca od 3, 4 nad ranem, kończy się 23. To też jest straszny wyzysk. Bo wiadomo, o 18 jest ta przerwa długa, gdzie jest jedzeniem. Faktem Polak też ma tą przerwę, ale po czym zaczyna znowu pracować. A Holender jedzie do domu. Czy myślałeś sobie o kimś, kto jest wyzyskiwany? Tak, bo to można było określić, bo to było wymagane, bo się mieszkało tego pracodawcy. To człowiek się obawiał, że jeżeli nie zgodzi się, to zostanie wyrzucony po prostu na ulicę i nie wiadomo, jak sobie dalej poradzić. Pewnie nie dać wypłaty. Zgadza, też istniały takie opcje. Istniały? Istniały, też było, że wypłatę on zatrzymuje na poczet, że będę do końca pracował i niby na końcu będzie wypłata. Ogólnie cała. Dostawało się zaliczkę tygodniowo, żeby na zakupy, a reszta była później rozliczona na koniec miesiąca. Czy po prostu po zakończeniu. Wszystko było pięknie mówione na usta. Nie było dokumentów, nie było nic. Okazywało się troszeczkę inaczej. Na koniec. Jak dużo było wtedy osób w takiej samej sytuacji jak ty? Oj, bardzo dużo. Bardzo. Bardzo dużo. Na kempingu praktycznie, jak byliśmy, to tam było około 100 ludzi, no to tak 90% tak miało trudną sytuację. Powiedz mi, proszę cię na koniec, czego cię to doświadczenie nauczyło i co byś
byś powiedział osobom, które się znajdują w podobnej sytuacji? Przede wszystkim, jeżeli się wyjeżdża gdzieś w niepewne źródło i w ogóle z zagranicy, zapoznajmy się mniej więcej z rynkiem pracy i jakie mamy prawa. Bo nie znając prawa, jesteśmy bezradni. No i przede wszystkim trochę języka. To pomaga w bardzo dużo sytuacjach, bo można rozmawiając dowiedzieć się, co się święci. Tak samo jak ja już znając język holenderski po 4 latach, siedząc w kantynie, wiedziałem jak Holendrzy rozmawiają, że głupi Polak, on będzie robił, bo on nic nie rozumie. I niestety ja wtedy powiedziałem sorry i ja rozumiem. I im się głupio zrobiło, trochę inaczej mnie zaczęli traktować. Czyli A tak to byłem, zyskania. tak, byłem po prostu Polak, przynieś, wynieś, pozamiataj. I on głupi będzie pracował. A już język przebiłem bariery. Madeleine and Joanne are on their way to Strādā, an organisation appointed